atvadas. Paklau vecīt, septītās grupas kultūra dzēja krūmiņa piegā pie Daumunta. Klai vaļā, ko vajag. Daumantam sāpēja zobs, un viņš bija noskaities uz visu pasauli. Pirmdien plakātu konkurss, veltīts mātes un bērna tēmai. Nu un tad nelauzies, visas grupas piedalās pat zini, no mūsēm neviens neprotas tik labi zīmēt kā tu. Kas šodien par dienu? Piekdiena. Kur tu biji agrāk? Pavisam izgāja no prāta. Dauma un dārgumiņa, vienīgi tu spēj mūs glābt, jo uzvarēsim grupai punkti par sabiedrisko darbu un tev droša balva. Tinies prom punktu dvēseli. Izmērs 7300. Aija vienā mierā turpināja. Savas grupas zērnas viņa pazina pietiekami labi. Papīru es tūlīt atnesīšu. Tehnika nav svarīga. Var flomastriem, zīmuļiem, akvareļu krāsām un tā tālāk. Pats labāk zini. Sestdienas vakarā Daumans uzsprauda tīro papīra lapu uz rasējumā dēļa. Velns, lai parāja, ko lai zīmē? Visvienkāršākais būtu nospiest no kādas kartiņas vai grāmatas, bet kaut kā nērti. Mās ar mazo Andrīti klēpī skatījās televizoru. Acis ieplētis, sīkais blends uz drošsirdīgo zaķīti, kurš zenāja pa ekrānu neveiksminieku vilku. Pasēdi tā brītiņu, nekustoties, Daumans palūdza, un paņēmis pasteļa krītiņus ar drošiem vilcieniem sāka zīmēt. Brālis Kristaps, ejot uz savu istabu, ieskatījās zīmējumā un pārsteigts iesvilpās. Siksta Madonnas vietā padomi Madonna, ha-ha! Tas tika teikts ar redzamu skaudību. Čaklajam, uztīcīgajam, priekšzīmīgajam, lielajam brālim zīmēšanā nebija ne mazākā talanta. Un kāpēc gan ne? Daumans bija noskaņos miermīlīgi. Aizdot man savu matulaku, citādi krāsu nobirs. Zane žēli noskatījās kā deficīta poļu manta, poļu matu laka pārklāja zīmējumu. Nečīksti vēl jau palika Daumans pakratie baloniņu. Plakātus izstādīja skolas vestibilā. Pārējās grupas bija gājušas pa vieglāko ceļu, vai nu pārzīmējušas atsevišķas figūras no nodrukātajiem plakātiem, vai arī vienkārši izgriežusas tās no žurnāliem un izgatavojušas krāsainas montāžas. Vienīgi otrās grupas plakāts spēja konkurēt ar septītajiem. Tajā bija attēlota uzlicoša saule, bet uz tās fona skrējoša bērna siluets. Žūrija ilgi sprieda, kurai grupai piešķir pirmo vietu. Otrās zīmējums bija plakātiskāks, ar neapšaubāmu izdomu, bet septītās mākslinieciskāks. Uzvarēja septītā. Kā balvu Daumans saņēma prāvu kasti ar pasteļa krītiņiem, pēc kuriem viņš sen klusībā bija ilgojies. Laiku pa laikam viņam gribējās svistēt krāsās. Tādās reizēs pasitis padusē bloku, viņš mēdza nozust kaut kur līčupītes krastos, pasmēlis līdz paņemtā konservu kārbā ūdeni un apsēdies uz nosūnojušā laukakmens. Daumans ķērās pie darba. Viņam patika pabūt vienatnē ar sevi, atslēgties no ikdienas, aiziet fantāzijas pasaulē. Tajā nebija bērnu veļas piežautās virtuves, tēva, kurš grima aizvien dziļāk alkohola purvā, mātes saraudātu acu. Pēc diviem gadiem ne, jau pēc gada un astoņiem mēnešiem viņš būs pilnvērtīgs patstāvīgs, pelnīs pieklājīgu algu un varēs pats lemt par savu likteni. Tad viņam būs 19, un ja baiba būs ar mieru, tālāk mācīties viņš nedomā, vismaz pagaidām ne. Visas tās vēstures, literatūras un fizikas viņam jau tagad līdz kaklam. Skolotāja gan vienā balsī taurē, ka tas attīstot prātu, loģisko domāšanu, padarot cilvēku garīgi bagātāku un tā tālāk. Ko citu, lai viņi saka? Tāds jau viņu darbs un viņu maize. Daumantam skaidrs, ka izubrītās skolas gudrības pēc dažiem gadiem būs izkūpējušas kā cigaretes dūmi gaisā. Acis un rokas darīja savu. Uz papīra atainojās zaļais rudzu zelmenis, koki kailiem zariem sniedzās pretī zemu slīdošajiem mākoņiem, upītes ūdeņi atspoguļoja mazu zilu debes stūrīti. Kur viņš izrāvis tādus mākoņus? Un bērzi arī nav vietā, puišaļai aiz muguras sastājušies komentēja. Pievaldi muti vai neredzi, ka tas ir jaunais jaunatnes čempiņš boksā? Bet zīmē kā skuķis. Nu marš prom, Daumans beidzot neizturēja. Puišaļu bars pajuka, kādu brīdi bija miers, līdz atkal uzradās citi zinkārīgie. Daumans daudz neuztraucās. Puikas paliek puikas. Dzestrums līdājas kamzoļa apkakles, vēja nesta mākoņu tūce ātri pārklāja debesis. Sāka līt lielām, augstām lāsēm.
Ielicis zīmējumu mapē, Dalmans metās skriešus uz mājām. Virtuvi līdz pat griestiem piepildīja skābu kāpos taromāts. Uz plīts patīkami sīca trumulis. Māte vēlīgi smaidīdama nolika dēlam priekšā šķīvi pilnu līdz malām. Tev šoreiz skaidrā, skatījās hokeja spēli starp Rīgas Dinamo un Maskavas Spartaks. Gols pilnā rīklē no plakus istabas kliedza brālis. Malacis Baldris! Ar šķīvi rokās Daumans piesēdās blakus. Kāds rezultāts? Mūsēja vadībā. Sarauji, sarauji, publika auroja. Tīkams siltums izlija līdz pat kāju īkšķiem. Daumans iegrima ģimenes mājīgumā. Nav ko čīkstēt, viņam neklājas nemaz tik slikti. Leonam iet daudz šķidrāk. Un baibai arī. Un nekur nav zvanīts vai Tomam savā lepnējā saurupmājā. Vienmēr jūtas laimīgs. Gols! 5-3 par labu mūsējiem. Vēl 5 sekundes līdz spēles beigām. 3-2 uzvarā! Sporta komentētājs gavilēja kopā ar 1000 galvaino skatītāju pulku. Kādā sestdienas vakara novakarē Daumans somu starp kājām nolicis, sēdēja uz krēsla blakus dežuranta telpai. Mācības bija beigušās, kabineti noslēgti, telpas uzkoptas. No vingrošanas zāles atskanēja meiteņu ansambļa dziesma. Tātad pieslīpē, rītaču izšķirošās fināls sacensības televīzijā. Nav tīri, alti vēlreiz, dzestrā ziemeļa, dziesma atskanēja no jauna. Ritmu, ritmu, baibiņu, kukū, nesapņo, nogurušas, ja, apsēdīsimies, brītiņu atvilks melpu. Skaļā smieklu šauc, Daumans neizturējām pavēra zāles durvis. Baiba, vai tu nesasities? Atceries pērngad Ērikai tā patās nolikās, droši vien tas pats krēsls, nolieciet pie malas. Meitenes, kāds man vakar piedzīvojums, dzirdu, kāds skrāpēs pie ārturīm, atveru, kaķis, milzīgs pūkains, asti kā pudeļu tīrītājs, skatās uz mani mīlīgām zaļām acīm un ņaud. Izstaigā mūsu istabas, asti izslēs kā skursteni, uzlic uz dīvānu un sāk skaļi malt savas dzirnavas. Mūsu terjiešs Džerijs skatās baltām acīm un trīc no dusmām, ko tas svešais klaidonis uzdrošinās. Ansambļa vadītāja Barbara Ose bija laba psiholoģa, meitenes brīti jāizklaidē. Atpūtāties, ceļamies augšā, otro pantu bez priekšspēles, 3, 4 un, ko tad ir kverni, garderobes tantiņa apjautājas, kādēļ neie mājās? Css, Daumans pielika pirkstu pie lūpām. Koncerts par brīvu. Ā, tantiņa gari novilka un vecmodīgās botēs ijautās kājās, šļūgdama izgāja uz ielas. Cik ilgi var slīpēt vienu un to pašu? Daumans pie sevis pukojās. Neaizmirstiet, jūs vēros 10 000 skatītāju, lai mati būtu tīri izmazgāti un kleitas izgludinātas. Un kur, pēc neaizmirstiet, Inta, tu dzirdi? Man kājās ļogas iedomājoties vienu meiteņu dubulu kvartetu no Ogras vadot pats Gvido Kokars. Kur nu mums ar tām sacensties? Meitenes čalodamās divās uz izēju. Baiba, Daumans pasauca, es gribu tev parādīt kaut ko ļoti skaistu. Ko tad? Tas ir noslēgums. Ejam. Augstais gaiss ietriecās sejā, Baiba savilka šalli ciešāk ap kaklu. Ir gan šogad ziemiņa, salst un salst apriebies. Baltais, nezin uzsnigušais sniegs, kurstē zem kājēju kājā. Itin kā tas par kaut ko žēlotos, Baiba domīgi teica. Dod man savu somu un vās rokas kabatās. Bet tu pats? Man silti dūreņi, mamma uzadīja. Kanālmalas apstādījumos koki, pat vissīkākie krūmiņi, ziedē baltiem pūkainiem sarmas ziediem. Milzīgo sēru vītola nokranie zari atgādināja sastingušus ūdenskritumus. Ja spētu šo skaistu uzgleznot, Daumans klusībā nopūtās. Vecrīgas šaurās ieliņas un namiņi pārklāti ar tīro sniega segu izskatījās sapulsušies kā uz svētkiem. Pētera baznīcas pulkstenis nosita 6 reizes. Pie pils Daumans apstājās. Esam klāt. Ko tad tu? Otrais gatavojas iestāties pionieros, Baiba iesmējas. Tūlīt redzēsi. Un saņēmis meitenēs rokas, Daumans veda to pa kāpnēm uz augšu. Ai! Spilgtajā prožektoru gaismā uz viņam raudzījās pinkaina vērša galva. Liesmoja vasaras ziedi, viļņojās labības lauks ar dzeltenām vārpām un zilām rudzupuķēm. Mazliet tālāk Daugava atspoguļojas vecpilsētas nami. Skanēja klusināta Raimonda Paula mūzika, tik pazīstama un tu kā tautas dziesma. Šo gobelēnu veidoja Edīte Vīgnere,
ir Raimonda Paula māsa, Dauman čukstēja, ko brālis izteica mūzikā, to māsa materiālā un krāsās. Kuru tu izvēlētos sev, ja varētu? Šo, Daumans norādīja, uz trīsdaļīgo gobelēnu visums. Melnajā visuma telpā sudrabaini mirdzēja tālās galaktikas. Uz grīdas pie kājām gulē mūsu pašu zaļā zeme ar kalniem, līdzenumiem un dziliem ūdeņu plašumiem. Trešajā gobelēna attēloti vīrietis un sieviete ziedošā pļavā, radības kronis, bet reize arī dabas sastāvdaļa. Es to novietošu kādā laulību pilī, kā ticīgie baznīcās altārgleznes, un apkārt saliktu daudz degošu sveču. Muzeju pēc 5 minūtēm slēdz, zāles uzraudze atgādināja, sals knieba degunā un ausīs. Normāli cilvēki tādā laikā slēpjas mājā, siltumā, bet baib un daumantam negribējās šķirties. Žēl, kas žēl, daumants apvaicājas? Ka pasaka beigusies? Tā nav beigusies, tā turpinās. Iedomājas, ja pašreiz nav 20. Gadsimts, bet teiksim 16. Ir jau pavēls, ielas tumšas un klusas. Noslēpamies naktsardze, un mums vēl nav līgas luktura. Daumans ievilka meiteni kādā pagalmā. Kādēļ tad naktsardze, baiba brīnījas? Ar rāvām abruņota vīri toreiz staigāja pa šaurajām pilsētas ieliņām un raudzījās, lai viss būtu kārtībā. Un katram vēlīnam gājējam baidzēja nest līdz savu gaismekli. Pulksteņi bija vienīgie baznīcu torņos, tādēļ naktsargu pienākumos ietilpa katru stundu nodziedāt savu dziesmu. Mazajā pils ielā prožektori izgaismo 3 senus namiņu stāviem takstiņu jumtiem un sīkrūšu lodziņiem. Vienā vēl spīdēja gaisma. Esam klāt, Daumats apņēmīgi vēra smagās ozola durvis. Nenormālais, ja nu mūs notur par zagļiem. Viņi atradās plašā krēslainā priekšnamā, kar sienām stāvēja plati soli. Telpas aizmugurē varēja redzēt milzīgu skursteni ar tajā iekārtu nokvēpušu katlu. Ko jūs meklējat? Abu priekšā nostājas pūkainā lakatā ietinusies paveca sieviete. Mēs pašreiz ceļojam pa pagātni un ienācām apskatīties. Tad jūs esat nokļuvuši īstajā vietā. Šie ir paši vesenākie Rīgas dzīvojamie nami, iesaukti par 3 brāļiem. Vecākajam brālim ir solīts vecums, ap 500 gadu pārējie, pat 100 gadu, par 100 gadiem jaunāki. Tajos laikos šajos namos droši vien dzīvoja tādi paši jaunieši kā mēs. Interesanti, kā viņi pavadīja grūz ziemas vakarus, baiba painteresējas. Televizoru, protams, neskatījās un uz kino arī negāja. Ar roku rakstītās grāmatas bija dārgas. Tās glabājas klosteros, vienīgās ar ķēdēm piekaltas pie sienas, lai nenozaktu. Tā tad arī nekāda lasīšana neiznāca. Amatnieku mācekļi kopā ar meistariem, kvēpekļa vai sveces gaismā, kaut ko strādāja. Šuva apģērbu darināja apavus vai rotas lietas. Saimniece, lūk tur pie pavarta, gatavoja vakariņas. Augstā laikā šāds pavards bija vienīgais siltuma avots, kad ēdiens bija gatavs, visi sasēdās ar lielo galdu. Pats meistars noskaitīja vakaru lūkšanu, ikvienam nodalīja viņa tiesu. Paēduši, visi saklāja tepat uz soliem savu guļvietas un devās pie miera. Kā jūs visu tik labi zināt? Baiba jautāja. Man tāda profesija pētīce no Rīgu, gan to, kas ir redzama, bet sevišķi to, kas atrodas apakšzemē. Ejas, noliktavas, darbarīkus, traukus, rotas lietas. Paldies, mēs iesim! Uzbruksim Pēterpaznīcas torni. Es nekad neesmu redzējis Rīgu vakarā no augšas. Un tu? Es arī ne, baiba atzinās. Skrējam! Nenormālie, liftinieks rājās. Augšā nosausiet kā prusaki. Mēnesis lēja spocīgu zaļganu gaismu pār vecpilsētas nosnigušajiem jumtiem. Pāri Daugavai kā spīdošs posmains kāpurs lija elektriskais vilciens. Pie afāšņa plāzmoja ķengara gugunis. Ledlauzis veda kuģu karavānu. Tumšajās debesīs, kā Edītes Vīgneres gobelēnā, mircē neskaitāmas zvaigznes. Skaties, tur mazā lāča aste, galā polāra zvaigzne. Kuru? Rau, tieši man pirksta galā, Daumans aplika roku ap baibas pleciem. Zvaigzne nokrita. Veci ļaudis saka, cilvēks nomirs. Paldies, Daumant. Es tevi pavadīšu. Nevajag. Nav jau tālu. Tad līdz pirmdienai čau. Kājas pašas baibu nesa uz mājām, bet domās viņa vēl kavējās pie redzētā.
Sagādāt cilvēkam prieku ar gleznām, gobelēniem, mūziku, dziesmām, izraut viņus kaut uz brīdi no prozaiskās vides, ievest mākslas pasaulē, cik tas skaisti. Kur tu vazājies vēl tik ilgi apkārt, Rolandiņam jādod vakariņas, jāliek gulēt, patēvs jau pie durīm uzkliedza. Nu, ko tu blendz uz mani, dari, ko liek. Pirmdien lielajā starprīdī Daumans sagaidīja Baibu piedam zāles durvīm. Vai kas noticis? Baiba ieskaties, viņa sejā satraucās. Skolotājs Kadiķis miris. Kad? Sestdienas vakarā ap 8:00. Mēs tajā laikā bijām Pētera paznīca stonī, atceries? Un viena zvaigznīte nokrita. Vakar pie mums atnāca krustmāte Milda. Stāstīja, ka viņš jau vairākas dienas esot sūdzējis par nespēku. Viņa sacījusi, lai paguļ, lai atpūšas, bet Kadiķis tikai pie rakstām galda. Sestdienas vakarā viņa paaicinājusi uz virtuvi dzert tēju. Tas darbs nu ir padarīts, viņš priecīgi noteicis, nu var arī atpūsties, noglaudījis ar roku piezo mapi, tad pēkšņi tā dīvaini sagumis uz priekšu, viņa gan tūlīt izsaukus reaminācijas mašīnu, bet bijis jau par vēlu. Varenas bēres, kapsētas tantiņas, kuras uz bērēm nāca kā uz teātra izrādi sprieda, laikam kāds liels vīrs miris, direktors vai aktieris, skolotājs, cita zināja pavēstīt, Interese tā kā noplaka. Tad tāda ir tik daudz jauniešu. Ar ko tad miris? Ar sirdstriegu. Viegla nāve, lai katram tāda būtu. Pavadītāji pulcējās pa izlaidumiem, jo senāks, jo grupiņa mazāka. Žēl vecā skolotāja. Ko lai daram mums visiem tāds ceļš ejams? Vai esat dzirdējuši? Ilze aizstāvējusi doktora disertāciju un kļūsi par profesori. Kas to būtu domājis no tādas vieglprātes? Nesaki neko. Galva viņai to jau toreiz strādāja, bet Džanītis jau otro gadu adusas Smilšu kalniņā, tepat netālu. Gadiem ilgi neredzējušies, visi klusām apmainījās jaunākām ziņām par darbu, par bērniem. Pēdējai audzināmai klasē šķiršanās sāpes bija viskaudrākās. Ciešā bariņā saspiedušies viņi noraudājušies un tādi apjekuši stāvēja pie kapa kopiņas. Pirmais atvadīties gāja Pēteris. Visu labo, ko no jums skolotāji mantojām, es atdošu vēlāk saviem audzēkņiem. Kad gribēju mirt, jūs mani atgriezāt dzīvē. Paldies par to. Jūs teicāt, ka mīlestība ir skaistākais, kas cilvēkam piešķirts. Toreiz mēs to vēl nesapratām, bet tagad... Mēs bieži vien nebijām tādi, kā jūs mūs gribējāt redzēt. Piedodiet mums. Jūs mācījāt mūs. Būt ne tikai drošsirdīgiem, izturīgiem, neatlaidīgiem, bet arī maigiem un labiem, saudzēt citu jūtas. Baltajā sniegā cita pēc citas gulās sarkanas rozes. Baiba mocījās ar pašpārmetumiem. Skolotājs droši vien jutās atstāts un aizmirst. Vajadzēja biežāk viņu apmeklēt. Pavadītāja pamazām izklīda pie kapa kopiņas. Palika kādreizē 8. B un krustmāte Milda. Aizdunē vilciens. Viņš to vairs nedzird, un nekad nedzirdēs Daumantam, šī bija pirmā tikšanās ar nāvi, un viņa dzīvespriecīgā daba pret to protestēja. Bija cilvēks, un vairs nav. Vai tiešām tas ir viss? Nē, tas nav viss, krustmāte Milda lēnām teica. Paliek Reiņa Kadiķa darbs. Katrā no simtiem savu audzēkņu viņš ielicis daļiņu no sevis. Iesējis labā sēklu, kas dzīvo, aug. Un to taugļus. Šodien mēs par to pārliecinājāmies.